throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Sveiki visiem, tātad šī būs 4. epizode Saidam. Un tad turpināsim iesākt. Tātad mēs šeit atrodamies manā bāzē. Tātad šādi, kad atnāk, tad mēs atrodamies šīnī vietā. Tālāk tunels ved uz pašu galveno vietu. Tūlīt parādīšu, kā viņi izstās. Tā, ejam. Un šeit ir chicken farm. Automātiskā. ATK rooms. Tad šeit vēl top. Un kas tas ir? Nezinu, tūlīt nojauksim viņu. Un jā, atvienojoties servers medz ielgot, jo kaut kas pēdējā laikā ar hostingu nav kārtībā. Un tātad šī tad ir mana goļa farma, kas iesāka taisīt šādi viņi iztās. Tā pagriezīšu mazliet klusāk. Uz 20. Šādi viņi te iztās. Tad te piederumi farmai. Ar kuras viņi var tos gals pabrauc un tādas lietas. Un šodienas mans mērķis ir turpināt bāzes celšanu, kā arī jūs to visu redzēsiet pātrinājumā. Un tad jau arī ir laika gaidīt jaunas epizodes pa Saidu un arī pa citām spēlēm. Jūs jau esmu izdomājis, kādas spēles jau filmēšu. Un pasīsimies, vai mums vispār dirds pietiek tā. Tikā mazliet pamaz ir, bet mēģināsim šito te turpināt ceļu. Un tad arī rīkoties ar to farmu. Un jā, tad jūs te redzēsiet pātrinājumu, kā es ceļu šito te visu. Atpakaļ. Un iesākam kaut kādu lielāko daļu tā izsīt. Un tagad dosimies meklēt materiālus priekš tās goļu farmas. Mums jāatrod vienu. Pasīsimies, vai mums vispār ir tāds materiāls. Tā, līdzīgs ar tā gravela izskatam.
Es jau zinu, kur viņi atrodas, jau paspēju izpētīt visu. Un jā, atvainojiet, ka nebija tik ļoti daudz, nu, bieži video, tāpēc, ka bija aizņemts mazliet, jo vasara bija vēl. Un tā. Un tagad dodamies meklēt. Tāpēc paņemsim šito līdzi. Jā, servers baig lago. Un tā. Gan jau ar laiku Iron sataisīs to, lai nelagot. Un tā, pasīsimies, kas mums te ir. Tā, pameklējam. Kaut kad es ar VIP atkal atsākšu filmēt video, jo viņš kaut kur tagad kādu laiku nav bijis Skype'ā. Un lūk, šitas ir tas materiāls, ko mums vajadzēs. Savāksim ātri. Daudz neņemšu, jo mums viņu nevajag ļoti. Tik grīdai. Tā, šitā. Un arī ierakstiet komentāros, ko jūs gribat, lai es arī uzceļu uz nākošajiem epizodēm. Un arī kādas spēles spēlēt arī, jo tu, kur varēja izvēlēties, tur jau bija dažas spēles, jūs arī varat ieteikt savas. Kādas vēlaties. Kādreiz uz Steam dabūju jaunas spēles. Tās varat izmēģināt. Tā. Savāksim ātri. Šitā te akmeni. Tā šādi. Tā ņemam. Un to tas ir dosimies apkārt uz mūsu bāzi. Lai varētu turpināt. Celt. Fermu. Jā, tad tiksimies pie goju fermas. Nu, ko esam apakaļ? Un mēs ēc. Jau esam to tas pie fermas. Un jau esam galā. Un tagad mums aizdzētu sataisīt šādu te materiālu. Tā, šitā. Un pieliksim šādu. Un tagad no tā visa taisīsim grīdu. Tā, tur redstone. Man patīk šitā sistēma, kad ieja attaisa vaļā. Ko jūs domājat vispār par šo te dizainu un farmu? Viņa izstās. Protams, vēl būšu pielabots dažas lietas. Pabeidzām, tātad grīdi ielikam, un tā ir pasīsimies, ko mēs varētu vēl izdarīt šajā bāzē. Tums arī parādīšu, kas jauns spawnā ir, ja jūs vēl neesam redzējuši. Tā. Tā, kas mums vēl te ir. Tā. Varētu kaut kur arī uztaisīt. Pēc tam šitam būs kaut kāda pilsēta maziņa. Un šito domāju, kā taisīt kaut kāda kā pilveidīga vai kaut kas tam līdzīgs. Tā. Cukurniedrs. Šeit nevajag. Ot, paņemsim torču pagais, izgaismosim šī visu apkārt. Tā, šādi. Te lai monstri nespawnojas. Jā, drīzmā parādīsies livestream, jo beidzās salaboja, lai neraustās. Un tā, kas... Kas mums te ir? Ko mēs varētu paņemt?
pikaks mums nesanāk, tāpēc mums vajag akmes. Pikmes, nu pikaks paņemt. Tā, creeper. Jā, tad būs, es būšu apakaļ, ka būsim spawnā. No ko mēs atradamies spawnā? Tātad, jā, pārcels, pārcels ir šitien, kur bija agrāk Iron māja. Tad, kas jauns mums te ir? Ir šīs te zīmes. Kur norādas zīs, kur ir. Tad fermas šeit ir. Ar ķirviem, lai varētu izgaismot šo spawnu. Un kas vēl mums šitien jauns ir? Ir kā pagaidām neko neesmu jaunu redzējis. Var pastīsimies, aiziesim. Turien. Varbūt kaut kas jauns arī. Šajā galā. Zin, kad ir XP farma jauna. Un tās lietas. Jā, tad izskatās, ka pagaidām spawnā nekas nav mainījies pa šim pa šo laiku. Viss kā bija, nekas nenotiek pagaidām. Nu labi, kaut kas notiek lēnām, bet lielākā daļa notiek tajā jaunajās bāzēs, jo visi lēnām jau sāk pārcelties. Un tad arī tiksimies apakaļ bāzē, jo man ir vēl idejas, ko mēs varētu sacelt un tāds lietas izdarīt. Un jā, tad tiekamies bāzē. Asarējās vēl viena lieta, kad mums ir šāds nedar spawns, nu, kur ir portāli, kur aiziet visiem spawniem. Tātad, jā, gribēju pateikt lielu paldies Iron Mineram par to, ka viņš visiem SMP biedriem uztaisīja, nu, ceļus lielāko daļu. Vēl daži nav pabeigti, bet uz manu bāzi jau un ir pabeigts. Un tad jau ar laiku jau arī taps dizaina visam šitam. Nu, ko esam apkārt bāzē? Un es piecēlu šo teklātu. Tam skatīs tās labi. Kā jūs domājat, kāds progress vispār ir. Un es jau izdomāju kaut kā, kā varētu apmēram izstīties šis viss. Un jā, ierakstiet komentāros, ko man uz nākušo epizodu uzcelt, jo man tiešām nav idejas pagaidām, ko varētu uzcelt tādas. Kas mums te vēl ir? Aiziesim iesādīt cukurniedri. Lai izaug. Tā mēs varētu pēc tam taisīt cukurnieši, fermas un tādas lietas. Tā. Šādi. Un tad jau uz nākošo sesto epizodu būs vairāk darba, jo tāpēc, ka tad nezinu, ko varētu piemēram uzcelt, jo šitā man doma kaut kādu pilsētiņu taisīt vai kaut kam tā līdzīgi, tā kā village vai kaut ko. Un šī būtu tā kā līdzīgi kaut kas pilī pamastai kaut kādai. Un jā, tad arī pagaidām beigšu šo epizodi un tad jau līdz nākošajai epizodē un ierakstiet komentāros, ko jūs gribat, lai es uzceļ. Arī iesakat ieteikums, kāds vēl spēlēt un tādā garā. Un jā, tad līdz nākošajai epizodē.